Tikai neraud ir sieviešu iespēja runāt par sevi un to, kā pašas izprot savu dzimumu lomu un pienākumus. Izstādē tiek aplūkots iespējas lemt par savu ķermeni, darba iespējām, mātes funkciju, mitoloģisko izpratni, stereotipizēto uzvedību, saistību ar vidi un personisko tēlpu. Būtībā šis tikai neraud ir aizliegums runāt, jo ļoti daudz sievietes nevēlas atklāt tās grūtības, kādas ir viņu dzīvē. Izstāde ir iedrošinājums, tās sievietes dzīves problemātikas atspoguļojums. Tās atšķirības iezīmējas tieši paaudzēs, ka jaunā paaudze vēlas runāt par feministiskām tēmām, savukārt paaudze, kas ir sākusi strādāt 20. Gadsimta otrajā pusē, varbūt mazāk apzinās šo tad tīri teorētisku interpretāciju feminismu jautājumiem. Izstādē izvēlēti 48 mākslinieču darbi, kas veidoti laikā no 1965. Gada līdz mūsdienām. Visa rietuma mākslas pasaule vēlas labot šo te, netaisnību, teiksim, jā, varbūt šo te kļūdu, kad vienmēr dot priekšroku vīriešu izstādēm, un tāpēc tagad tik daudz tiek pētītas, atklātas, gadsimtiem aizmirstas sievietes. Ekspozīcijā apkopotas dažādas mākslas formas – glezniecības, grafikas, fotogrāfijas, instalāciju un video darbi. Viens no tiem ir Ievas Balodas darbs Miesu pie miesas. Tas vēsta par sievieti, kas neatbilst stereotipizētai mūsdienu izpratnē. Kura ir mazliet spītīga, ir nepakļāvīga, ir mežonīga, emocionāla un vienkārši dabiska, kas ir kaut kādā mērā tāds, tāds pretnostatījums mūsdienu stigmatizētajai sievietai, kurai vienmēr jābūt skaistai, iejūtīgai un sazemētai, tad šī ir tāda dzīvā sieviete. Izstāde tikai neraud, Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā būs apskatāma līdz 15. Oktobrim. Un Zvēniec un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.